Re! Viss ēters ir te! Šogad valsts policija Kurzemē reidos uz izglītības iestādēm dosies biežāk nekā iepriekšējos gados, lai cīnītos ar apreibinošo vielu apriti un smēķēšanu bērnu un nepilngadīgu jauniešu vidū. Gan policisti, gan pedagogi uzskata, ka elektronisko smēķēšanas ierīču lietošana skolās arvien pieaug, lai gan audzēkņi regulāri tiek informēti par to kaitējumu veselībai. Šomēnes vienā no Liepājas skolām reidā ar policijas suņiem cigaretes un elektroniskās smēķēšanas ierīces atrastas pie 18 nepilngadīgām personām. Marko ir viens no trīs valsts policijas suņiem, kas vairākas reizes nedēļā dodas uz Kurzemes izglītības iestādēm, lai audzēkņi somās un kabatās meklētu narkotikas, tabaku un elektroniskās smēķēšanas ierīces. Tam viņš apmācīts jau no 2 mēnešu vecuma un dienestā strādā 5 gadus. Šonedēļ kādā lauka skolā suns atrada narkotiskās vielas, savukārt Liepājas izglītības iestādēs vairākas elektroniskās cigaretes. Ir gadījumi, ka mūka arī, jā, tad mēs tur noķeram un viņiem cigaretes, protams, kabatās, kas slodzi liela, populāra. Skolas daudz grib šito pārmeklēšanu. Veikt pēkšņus skolēniem iepriekš nezināmus reidus skolās policija pat tiešām aicinot arvien biežāk, jo daudz pedagogu kaut vai pēc smaržas iestādes toaletē saprot, ka šeit nu pat smēķēts, taču pašiem izkratīt audzēkņu kabatas nav atļauts. Mēs kā skolas direktors vai skolas pedagogs nedrīkstam šajā procesā ne bērnu aizskart, ne pārmeklēt bērnam piederošās mantas. Tad ir jāņem citi instrumenti talkā. Iepriekš narkotikas bija vairāk konstatēts, šobrīd pēdējā gada laikā narkotiskās vielas ir mazāk konstatēts. Tad attiecīgi gribētos teikt, kad ir situācija varbūt šajā jomā uzlabojusies, bet atkal ir pasliktinājusies situācija saistībā ar elektroniskām smēķēšanas ierīcēm, kas ir ļoti daudz un šobrīd ko var uzskatīt par ļoti lielu problēmu jauniešu vidū. Policijas reidus skolā mums filmēt neatļauj, bet atsūta fotogrāfijas, kas apliecina, ka viens pārbaudes laikā suņi atrod vidē 10 ar smēķēšanu saistītus priekšmetus. Līdzīga kolekcija aptuveni 10 gadu laikā Liepājas 10. Vidusskolā savākus arī tās sociālā pedagoģe. Ja kādreiz audzēkņi pieķert ar cigaretēm rokās, tad tagad vairāk tiek lietots elektroniskās smēķēšanas ierīces. Viena no tām atrast pat pie 3. Klases skolēna. Ir vecāki, kuri saka, es zinu, ka ir tāda problēma, bet es neko nevaru izdarīt. Ir vecāki, kas ir ļoti dusmīgi uz savu bērnu, jā, ir šoks un tad izdomā dažādas sodas. Ir, kas atnāk pie manis un manā klātbūtnē bērnam atdod to veipu. Tad vienkārši mēs esam bezspēcīgi. Regulāri lasot skolēniem lekcijas par smēķēšanu skaitīgo ietekmu uz veselību, pedagogi no daudziem jauniešiem dzirdējuši viedokli, ka tā sauktie veipi un saltiņi esot daudz nekaitīgāk par parastajām cigaretēm. Īstenībā tas ir ļoti aplam. Viens pētījums diezgan pārliecinoši ir ar pelītēm, kuras elpoja šos veipus vai kāda veida tur dūmi bija izstrādāta pētījumā, un diezgan liels procents bija adenokarcinoma. Tas ir diezgan aktīvs, ļauns. Plaušu audzējs ar diezgan lielu mirstību. Narkoloģija Attiķa stāst, ka elektronisko cigarešu ietekmu uz veselību šobrīd tiek pētīta daudzviet pasaulē. Un savācot pārliecinošas pierādījumus par to kaitīgumu, Latvijā mediķi varētu rosināt veikt izmaiņas likumdošanā, stingrāk ierobežojot vai pat aizliedzot atsevišķu elektronisko cigarešu veidu tirdzniecību. Ines Ķester, Justs Kurvins, Aigars Brečs, TV Kurzeme.